Re, viss ēters ir te! Nākamā nedēļa būs īpaša ne tikai kādam riteņbraucējam, kurš pie mums jau šeit studijā, bet arī visai Latvijai un pasaulē, jo viņš ir apņēmies sasniegt jaunu Guinness rekordu. Visvairāk nobraukto kilometru 7 dienu laikā. Jāteic, ka iepriekšējais rekords pašlaik ir nieka 3508 km. Aris Sprūde ir ultra riteņbraucējs, kurš jūnija beigās kļuva par pirmo pārstāvi no Baltijas valstī, kas sasniedza prestižo ultra riteņbraukšanas sacensību Race Across America finiša līniju. Tagad viņam ir iecera par Guinness rekordu, un Aruši arī šeit pie mums, arī ar velospēdu līdzi. Labrīt! Jā, labrīt, Arvi! Ir vārds varbūt arī velospēdam, vai tas nav tā, nedod tomēr vārdu saviem partneriem šādos lielos notikumos? Vai ir, jā. Pagājuši, kad radās taifūns. Taifūns! Arvis un taifūns! Tas ir iedvesmojoši. Bet tas tāds lokāla vietējo draugu ziņā tikai. Skaidrs, spēcīgs tandēms. Riteņbraucējs it kā sēž, protams, uz tā sēdekļa, bet tā pašā laikā nekad īsti nav uz vietas. Tad man tā radās jautājums, pārfrāzējot, nu kā tiešām nesēžas uz vietas, ka visu laiku tādi jauni un traki izaicinājumi ir jāizvirza pēc tāda viena jau ultra, tagad Guinness rekordā ieskatīties. Nu, tur vairāk tas fakts, ka pēc kaut kā tik liela ir tāda laba forma, un tad vēl ir vēlme to formu īstenot. Un tad šis Guinness rekords ir tāds punktiņš, varbūt uz i, tāds ķirsīts visam šim laikam, ko esmu gatavojies. Jā, jau minēju, tātad šī brīža rekords 3507 km pieder Skotijas riteņbraucējiem. Viņš to uzstādīja 2021. Gadā. Kā tad ir, lai tagad pārspētu to rekordu? Ir tikai nedaudz jāpārspēt 3507. Tur bija 0,82, tad pietiek 0,83. Jā, nu principā, ja es tur ar kaut kādiem 100 metriem. Jā, bet nu, loģiski tas ir jāizdara mazliet nu, vairāk, ja pirms šī Skotijas braucēja bija 3503, tad viņam tā ir 3507 ar kaut ko. Nu, tad man vajadzētu 3509. Bet nu, tā ir viena traka apņemšanās. Jā, bet Latvija ir ļoti piemērota tam, lai to īstenot. Un tieši man dzimtā pilsēta Kuldīga, man liekas, ir pat labākā vieta, kur to darīt šobrīd. Reliefa dēļ? Jā, tieši tā reliefa dēļ. Guinness rekords neprasa, cik augstu uzbrauc kalnos, bet viņu galvenais mērķis, ja pēc kā viņi skatās, ir kilometri. Un lielākā daļa vispārējā sportista to dara Eiropā, kur mēs zinām, kur ir augstāka kalna un vispārējās problēmas. Tad Latvijā mums tik augstu kalnu nav. Līdzenam. Jūnējāt Kuldīgu, bet ne jau tikai pa pilsētu, tur ir kaut kādi tādi zināmi apļi vai nezināmas atsevišķas maršrutu takas Kurzemē, pa ko domāt braukt. Jā, viss šis Guinness rekordu mēģinājums notiks Kuldīgā. Tā vieta, kur es sāku un beidz, ir Kuldīga. 31. jūlijā būs tāds kā noslēguma pasākums, jeb sagaidīšana no 5 līdz 8 vakarā. Veids varēs ierasties pie tilta, ir kafēnīca, kurā varēs sagaidīt mani, bet apļi ir izveidoti pa maniem treniņu ceļiem Kuldīgas nodarbi. Kuldīgas grunda, aizpūta jā. Kuldīga, Snēpele Kuldīga, Užava, Jūrkalne, Alsunga Kuldīga, nu tur tiešām. Jā, nu tie ir tādi apļi, kuras braukāju treniņos, kur zinām ceļi. Un tā kā, bet mērķis sasniegt šādu rekordu noteikti prasa pamatīgu plānošanu, pamatīgu gatavošanos. Galu galā vajag taču paēst, vajag padzerties, atpūsties. Jep, tāpēc Kuldīgi, jo es atgriežos mājās. Katra reizi pēc apļa esam iebraucis atpakaļ savā pilsētā, savās mājās. Tas ir daudz vieglāk nekā sacensībās, kur iepriekš esam piedalījies, kur tu nezini, kur tu apstāsies, kur tu gulēs, kur tu ēdīs vai kur tu vari uzpildīt kaut kādas ūdeņas vai nopirkt kaut kādu. Šeit Kuldīgā man tas ir ļoti vienkārši izdarāms, viss ir zināms. Un jā, plānošana ir līdzīga kā jebkurām sacensībām, kuras esam gatavojies, vai atšķirība no tā nekāda nav. Un jā, diezgan vienkārši. Man liekas vienkārši, bet gan jau, ka būs kādas problēmas. Tas ir tiešām tāds ultra pasākums, ja kopējā distance 3500 vai gar kapeikām sasniegt tos kilometrus, lai sasniegt jauno rekordu, tad loģiski dalot matemātiski uz 7 dienām, vismaz 500 km dienā. Jā. 502 būtu tāds, 502 būtu tāds optimāls. Cik stundās vēl, ja tos sadala vēl sīkāk diennakts ietverā? Nu, tas plāns mans ir no 8 vakarā līdz 2 naktī, tad doties gulēt, atpūsties, un tad atkal 5 no rīta sākt līdz atkal 2 naktī. Maz stundu miegam sanāk. 3, jā. Bet vispār var atjaunoties organizmam? Tas ir ārprātīgi slodzi organizmam. Es no pieredzes par tām. Par negulēšanu, ne par braukšanu tik daudz. Es domāju, par pieredzi. Bet šādām slodzēm apvienojot. No Amerikā es gulēju pusotru stundu
kopā 12 dienās nogulēju 22 stundas. Tā kā, es domāju, tā pieredze varbūt ir ar to bet, nogulēšanu. Skaidrs, ka tas prasa nenormālus resursus no organismi. Jo tas ir milzīgs pārgurums, tā ir milzīga slodze. Pēc tam rehabilitācija mēnesis. Kā vispār organisms pielāgojas tādais? Pēc Amerikas pagājušas mēnesis es vēl esmu vesels un smaidīgs. Tā kā. Smaidīgs pilnīgi noteikti. Nē, nu tas ir tāds process, ka ja tu pareizi to visu procesu, kamēr tu brauc, pareizi lieto uzturu un atpūties tik, cik tu vajag tādu noteikto laiku. Nu, pareizi uzturs diez vai ir tāds smuki piesēdi, karbonādīti ar kartupeļiem iešu. Nebūs, jā. Nebūs, tur jāsaplānā mazliet ir. Un... Nē, kas te, kas es... ir, varbūt var īsti ieskicēt kādu noslēpumu, kas tas ir kaut kādi? Enerģijas batoniņi no kosmonautu raciona. Nē. Tā ir vienkārši ogļhidrātiem bagātīga pārtika. Tur būtu maizīt kādu vērtīgu vai makaronu vai rīsu vai griķa Latvijā, kas ir labi pieejami. Cik lielas porcijas? Tur citu jau nudietā kārtīgi pēdi, man liekas uz miegu sāka vilkt, nē. Maziņas. Maziņas, jā. Ir tādas Daudz, sauiņas. Nu, divas sauiņas. Divas Daudz sauiņas. Jau nevar iest, negribas nemaz īsti. Maziņas. Vai ir rēķināts, cik daudz kalorijas tiek patērēts šādu braucienu laikā? Vakar man bija 7 stundu treniņš un bija 6000 kalorijas. Nu, tātad, ja mēs rēķinām, tās ir 14 stundas, tad jau 14, ja 20 stundas, nu, tad kaut kā 20000 kalorijas. Cilvēka organismam, laikam, tiešām iespējām robežas ir milzīgi stiepjamas pie attiecīgiem Jā, nu, rūdīm. Tas ir tāds veids, kā pārbaudīt tās savus, nu, to galējo robežu. Amerika bija tāds jau augstākais punkts, kas man likās, kur esam pārbaudījis, cik esam spējīgs. Un tad nu, šeit ir tāds jau Cik grūta bija Amerika? Ļoti. Kas bija trakākais? Trakākais bija tuksnesis, un pēc tuksneša uzreiz mūs trasi ieved iekšā augstkalnē, kur arī es nebija bijis nekad augstāk kā 3000 metru virs jūras līmeņa, un tuksnesis ar 45 plus grādu karstumu, šobrīd kā Eiropā. Bet tur jau arī noteikti retināts gaiss kalnos. Un kalnos retināts gaiss, jā. Tas bija smagākais, ar ko nācās cīnīties, un pēc tam jau bija maķinīt vieglāk, bet tad sākās miega problēmas pēc tā visa iepriekšējā posma. No ar pusotru stundas gulēšanas ticu, ka šī fona, protams, Latvijas laikapstākļi un zemiena, Kurzemē, tas ļoti pateicīgi. Jā, ļoti labi, man ļoti patīk. Es šodien arī agrāk dabūju piecelties, un tad es redzēju, ka saulīte jau ir uzausus, un tam bija tāds prieks, jo arī gaišs ir ātrāk. Nu, tas tumšais periods ir diezgan īss, un es viņu varēšu pavadīt tieši guļot, un nesanāks tik daudz braukt pa tumšo laiku, kas ir ļoti grūtāk daudz, un tad vairāk tā kā nāk miegs. Bīstamāk arī galu galā, ne? Jā, bet... Nu, neredzi jau ceļu tik labi. Nē, tam jau tur gaismiņas saliek, un ir okei, okay, ir labi. Vai vakaros man pieslēgsies kāds no komandas atbalsta, kas pabrauks ar mašīnu no muguras, paspīdinās gaismas un pavaktēs, lai es neaizmiegu un neiebraucu kaut kur. Starp citu, es ļoti gribēju noskaidrot, kāds tas vidējais ātrums ir? Nu, mēs Latvijā domājam ap 30, mazliet virs 30 km stundā. Vidējais tas ir. Jā, tas protams. Izspiežu uz brītiņu. Jā, protams. Ko faniem darīt? Faniem, kas varbūt sekos līdzi, tad mēs tos maršrutu apļus nosaucām, kaut kā vilktā pirkstu līdzi kartē, būs kaut kāds GPS trackings, vai labāk nekaitināt, nebarot, neaiztikt? Nē, tas arī Guinness rekordam ir paredzēts, ka šis GPS trackings būs šī izsekošanas sistēma, kura varēs redzēt, kur es atrodos. To pašu linku uz sistēmu varēs atrast manā Facebook lapā Team Arvis, kā arī mēs izspēlēsim konkursu tādu aktivitāti 7 dienu laikā noķer Arvi, kur cilvēkiem būs iespēja nofotografēt, ja viņi var nofotografēt mani braucot un pielīties konkursā. Vēlams nestādināt priekš selfie. Jā, stādināt nav varbūt pateicīgi, varbūt kādā mirklī, ka esmu apstājies kaut kur. Un jā, nu un tad lielākais jau es gaidu visus tad 31. jūlijā Kuldīgā. Ir kafenīze Riverside, kur pie Vents tilta var apstāties, uzklausīt, paklausīties mūziku un sagaidīt mani, jo pēdējie tie 3 stundu apaļi ies cauri pilsētai, un tad es tur biežāk parādīšos un būs. Nu, ko mēs turam īkšķis tiešām par izdošanos. Visas veiksmes un labus laikapstākļus, jaudu, smaidu, bet kā arī neiztiek droši vien, un tad gaidīsim to reģistrāciju.